Vakar kanālā RTV pareizs laiks ir pulksten 9 klāt arī Latvijas ziņas ar tām studijā Solvita Stara. Slimību profilakses un kontrolas centrā saņemti laboratorisko izmeklējumu rezultāti no Nacionālās references laboratorijas un Gulbi laboratorijas. Iepriekšējā diennaktī ir veikti 817 izmeklējumi personām ar aizdomām par saslimšanu ar COVID-19. Infekcija apstiprināta 23 cilvēkiem. Līdz ar to Latvijā šobrīd ir apstiprināti 244 saslimšanas gadījumi. Kā liecina Nacionālā veselības dienesta dati, kopā stacionārā šobrīd atrodas 16 COVID-19 slimnieki, visiem slimības gaita tiek raksturota kā viegla. Piemaksās par jaunā koronavīrusa izraisītās slimības COVID-19 izplatības novēršanu martā mediķi saņems līdz pat 50% no darba algas, bet tālāko 2 mēnešu laikā tās būs 20% apmērā. Tā šodien lēma valdība. Veselības ministra Ilze Viņķele skaidroja, ka piemaksas attieksies uz tiem mediķiem, kuri diendienā kopš februāra beigām brauc pie cilvēkiem uz izsaukumiem, ņem analīzes, strādā laboratorijās un veic epidemioloģisko uzraudzību. Izmaiņas saistībā ar ārkārtējo situāciju valstī skar praktiski visas dzīves jomas. Arī ārstniecības iestādēs būtiski mainīts ikdienas darba ritms. Cilvēki, kuru saslimšana nav akūta, nemaz nevar nokļūt pie ārsta un nav arī skaidrības, kad tas būs iespējams. Ziemeļkurzemes reģionālās slimnīcas vadības sarunā ar Kurzemes televīziju uzsver, ka īpaši svarīga ir sabiedrības informēšana šajā mums visiem tik sarežģītajā laikā. Ventspils slimnīcas personāla darbs reorganizēts, pieskaņojoties Latvijā izsludinātajai ārkārtējai situācijai. Pacienti vairs netiek pieņemti ambulatori, lai pēc iespējas novērstu cilvēku pulcēšanos vienu vietu, tādējādi ierobežojot iespēju inficēties ar COVID-19. Pagaidām valstī ārkārtējā situācija izsludināta līdz 14. aprīlim, bet speciālisti brīdina, ka šis periods varētu turpināties arī ilgāk. Telefoniski viņi sazinās ar saviem ģimenes ārstiem, viņu iespēja robežās ārstē. Ja cilvēkam ir akūts saslimšana, viņš nonāk uzņemšanas nodeļā, bet pārējās vainas, ja, kā mums te mēģina apliecināt, kad ir jānosaka D vitamīns vai jānosaka holesterīns, nu, piedodiet. Lai valsts iedzīvotāji nepakļautos panikai, īpaši svarīga ir patiesas informācijas pieejamība. Katram arī pašam jāizvērtē, vai izlasītās un dzirdētās ziņas ir gūtas no uzticamiem avotiem. Ko es domāju, tu drusciņu baili ir no sākuma, likās tas tā kā drusku joks, bet tagad jau vairs nemaz neliekas joks. Mājās, ko mēs daram, citīgi mazgājam rokas, kārtojam māju, tīram māju. Nu, parasti mājas dezinfekcijas līdzekļi un tā tālāk. Mēģinam neiet nekur. Pietiek mājās visa, lai nu tikai tā maz drusciņi kādā mazajā veikaliņā ieskrietu, bet arī visur, kur ir roku dezinfekcijas līdzekļi, tos izmantojam. Nu tā, kad nu panikā pirktu kādus produktus vai kaut ko, nu nē, tā nav, bet jauki arī nav. Nejūtos jauki, jā. Vēl to nevar tā baigi apjēgt, kad ir tiešām jāsēž mājies, jāpiesargājās. Tas tāda mistiska lieta vēl šķiet, bet nu laikam reāli tas ir. Nu, ko es domāju? Nu, slikts, ka viņš ir. Nu, no viņa jau aizmūkt nevarēs pa ļubam. Es tā domāju, ja viņš trāpīsies. Jo neviens jau nezin, kā viņš izpaužas, kā viņš pārnēsējas. Jo mēs viņiem iedosim vairāk precīzāk informāciju, jo viņiem būs mierīgāks prāts, jo visas ziņas ir pilnas tik ar šausmām, un cilvēki arī, kas ir normāli, arī sāk raustīties. Īpaši svarīga stāvokļa nopietnības apzināšanās, rekomendāciju ievērošana un patiesas informācijas pieejamība ir arī tādēļ, ka nu pat konstatēta nekontrolēta vīrusa izplatība sabiedrībā. Vairāku pacientu infekcijas avotiem vairs neizdodas izsekot. Solvita Demantaļa, Esip Šeņenko un Dīna Celitāne, Kurzemes televīzija. Šobrīd arī Kuldīgā ir izveidots COVID-19 analīžu nodošanas punkts. Kopumā analīzes var nodot 8 pilsētās visā Latvijā. Visu analīžu nodošanas punktus iespējams aplūkot interaktīvajā kartē un vairāk stāsta Skrundes televīzija. Nedēļā no 23. marta COVID-19 analīzes iespējams veikt arī Kuldīgā, pilsētas laukumā 7. Te veids gan valsts apmaksātās analīzes, gan analīzes par maksu.
Tomēr bez iepriekšēja pieraksta uz šo vietu doties nedrīkst. Vispirms jāpiesakā zvanot pa tālruni 8303. Tālruņa operatori reģistrē pacientus un nodod informāciju centrālajai laboratorijai, kas sazinās ar pacientiem un informē par analīžu veikšanas vietu un laiku. Kopumā COVID-19 analīzes var nodot 8 pilsētās visā Latvijā, jeb 14 analīžu nodošanas vietās – Rīgā, Valmierā, Jēkabpilī, Daugavpilī, Liepājā, Kuldīgā, Ventspilī un Talsos. Līdz ņemšanas punkti tiek veidoti tā, lai pēc iespējas veidot tādu pārklājumu tīklu, lai cilvēkiem teritoriāli būtu labāk pieejami. Un, protams, kad arī, ja ir pašvaldība pretim nākoša un atbalstoša attiecībā uz iespējām ierīkot šādu tīklu, kas kuldīgā arī bija, tad tādēļ arī tas tika ierīkots. Un, jebkuru šo analīžu ņemšanas punktu mēs varam teikt, ka tas ir nepieciešams, ka tas ir ieguldījums sabiedrības veselībai, sabiedrības drošībai. Vietējie iedzīvotāji atzinīgi vērtē šādu analīžu nodošanas punktu izveidi. Tas atkal paplašina tās iespējas, kad arī šeit pat var nodot. Tas uzreiz vairāk cilvēkiem dod iespējas, jo ne visi var aizbraukt, ne arī ātrās palīdzības dienest var izbraukāt visiem, jo tie pieprasījumi jau būs arvien vairāk, vēl jau tas, var teikt, lielākais pīķis vēl nav sasniegts un gadījumu būs vēl vairāk, un tas ir tikai pozitīvi, kad vairākās vietās var nodot šīs analīzes. Es domāju, tas vīruss jau tik ātri neatkāpsies, un jo tā vieta pieejamāka cilvēkiem, jo labāk. Arī no tās puses skatoties, ka ja cilvēkiem ir mazāk iemesli doties uz lielajām pilsētām, jo labāk, jo tas kontakts tomēr ir tas bīstamākais. Ja pacients nav pēdējo 14 dienu laikā atgriezies no ārvalstīm un nav bijis kontaktā ar apstiprinātu COVID-19 slimnieku, testa cena ir 80 €40. Analīžu nodošanas punktus var redzēt īpaši izveidotā kartē. Anna Bilbāne, Matīs Lējas, Krundas televīzija. No šīs nedēļas visās izglītības iestādēs mācības noris attālināti, un tas ir liels izaicinājums skolām, kā arī bērnu vecākiem. Taču vēl lielāks pārbaudījums tas ir mācību iestādēm, kurās izglītojas bērni ar garīgi rakstura traucējumiem. Lai šiem bērniem nodrošinātu attālinātās mācības, daudz lielāka atbildība ir jāuzņemas šo bērnu vecākiem. Vidzemes televīzija devās raudzīties, kā attālinātās mācības noris Spāris pamatskolā. Spāris pamatskolā ikdienā mācās bērni ar garīgas attīstības traucējumiem un smagiem garīgas attīstības traucējumiem. Pēc pamatizglītības iegūšanas jaunieši šeit var apgūt arī būvstrādnieku un pavāru palīgā rodu. Saņemot ziņu, ka līdz ar COVID-19 vīrusu izplatību valstī izsludināts ārkārtas stāvoklis, kādēļ tiek slēgtas skolas un mācības notiks attālināti, pedagogi visvairāk raizējušies, kā to pieņems bērni ar smagiem attīstības traucējumiem. Viņi tā, ja ikdienā katram ir individuālais plāns, skolotājs tur strādā individuāli, un kā tiks nodrošināta šī attālinātā mācība, ņemot vērā, kad vecākiem ir jāstrādā, un kāda būs vecāka ikdiena. Speciālo priekšmetu pedagoģe, kura apmāca 4 bērnus ar smagiem garīgas attīstības traucējumiem, stāsta, ka jau ikdienā ar bērnu vecākiem sazinās pat vairākas reizes dienā, informējot par audzēkņu veselības stāvokli un mācību procesu. Mācības šādiem bērniem pārsvarā notiek darbojoties praktiski, jo izglītošanās pamatmērķis ir bērniem sniegt pašaprūpes, kā arī sociālās prasmes. Šobrīd pedagoģi sagatavojas dažādus uzdevumus, kurus bērnu vecākiem nosūtījusi izmantojot WhatsApp lietotni vai žurnālu MyCob. Mājturībā sāk ar savu rotaļlietu kārtošanu, pagalmā tur darboties bērniem ļoti patīk gan zariņus lasīt, gan kaut ko praktisku darīt, tādus darbiņus, gan arī palīdzēt virtuvē, tur tādus ļoti patīk darboties, ēst gatavošanu ļoti interesē, un sviestmaizītes viņi sev smērē un mēģina kaut kurš varošāks kādu salātiņus griezt un dažādus tādus darbiņus. 11-gadīgā skolas audzēkņa mamma Diāna Gablika no Līgatnes stāsta, ja līdz šim par dēlu attīstību rūpējusies kopā ar skolas pedagogiem pēc individuāli izstrādāta mācību plāna, tad šobrīd smagākais ir tas, ka bērnam nav iespēja saņemt speciālistu konsultācijas. Kontaktējamies ar skolu regulāri, gan MyCub vidē, gan WhatsApp aplikācijas iespējas izmantojam. Kā tas būs turpmāk redzēsim? Jo no manis kā mammas puses viss, protams, notiek un skolotāji rūpējās, lai ir ko darboties un ir iemaņas, ko attīstīt. Bet tieši cik dēls no tā šobrīd iegūst, viņam ir grūti, jo tā
ierastā dienas režīma vairs nav, un tas rada trauksmi, bet tā iespēja robežās mēs darbojamies. Apzinot viedierīču pieejamību audzēkņu ģimenēs, skola secinājusi, ka vien pāris ģimenēs tās trūkst, kā arī sinājuma skola piedāvājusi, sadarbībā ar sociālā dienestu darbiniekiem ģimenēs nogādāt darba lapas, lai bērni var izglītoties. Jau šobrīd pedagogi secina, ka vecākiem, kuri regulāri sadarbojas ar skolu, vadīt bērnu attālināto mācību procesu ir vieglāk. Tie vecāki, kuri sadarbojušies ikdienā, viņi veido stundu tos dienas plānus arī sestdienās, svētdienās, es domāju, ka tiem vecākiem krietni vieglāk, jo ir jau izveidosies sistēma, viņi zin, kas ir jādara, tur, es domāju, tur viss kārtībā viss notiek, bet tie vecāki, varbūt, kas ir paļaujušies tikai uz skolu, ka viss ir skolas atbildība, tad tiem vecākiem varētu būt sarežģīti un grūti. Pedagogi ir gandarīti, ka šobrīd arī vecāki ir izveidojuši vairākas WhatsApp grupiņas, kurās regulāri sazinās par attālināto mācību procesu, dalās pieredzē un iedvesmo viens otru. Lauri Jansone, Mārtiņš Balka, Vidzemes televīzija. Pagaidām viss veicas labi, tā dzīst Limbažu novada Pāles pamatskolā, runājot par attālināto mācīšanos. Daudzi skolotāji, tāpat kā skolēni, strādā no mājām, taču ir arī pedagogi, kas izvēlas stundu laikā nākt uz klasi, kur pieejami visi mācību materiāli. Tiesa darba diena nu mēdz ievilkties līdz vēlam vakaram, jo izpildītie mājas darbi arī jautājumi no skolēniem pienāk visas dienas garumā. Paši skolēni gan atzīst, lai arī šādam mācību procesam ir savas priekšrocības, viņi labprātāk atgrieztos skolas solā. Pēc šīs grāmatiņas uzrakstīšanas komats izgāju uz ielas un jautāju pirmajām pretim nācējām. Kols pēdiņas apakšā. Sakiet, lūdzu, komats, kas pēc jūsu domām ir rūpa pasakas, jautājumu zīmu un pēdiņas augšā. Trišāni trūkst divi komati. Trišāns pēc tam raksta, viens ir aizjautāju. Nē, es saku nē, idejas. Linda, viens būs pirms lūdzu, jā. Linda, ka pēc lūdzu arī. To jau pateica Linda, un otrs būs un priekšā. Tagad es nezinu, ko es tur rakstu. Īstenībā vēl divi trūkst. Iespraudums tur ir. Tāda bijusi viena no Pāles pamatskolas 9. Klases latviešu valodas stundām šonedēļ. Protams, ne visas mācības notiek šādi, ir darbi, kas jāpild pamazām vai sev vērtā laikā. Tomēr skolotājs priež, skolāniem ir svarīgi būt kopā kaut virtuāli. Pašlaik ir liels prieks un atbildība, jo dara visi nav nedarītāji, vispār nav nedarītāji. Un tiešām man liekas, ka mēs esam tuvāk bērniem un bērni mums, un atbildība ir lielāka nekā tad, kad bija mācības stundas, kad nāca skolēnu skolā. Skolotājs arī stāsta darbu iesniegšanas termiņus liek tādus, lai visi paspēja izdarīt. Jo jārēķinās, ka ģimenē var būt vairāki skolēni un tikai viena viedierīca, tāpat ir vietas, kur sliktāks interneta pārklājums. Tāpat šobrīd mazāk svarīgi ir darba vērtēšana ar atzīmēm, galvenais, lai bērni darbojas. Un par to, ka tas notiek, liecina arī signāli. Telefonā pienākusi ziņa. Tie skan gan arī nemitīgi, un skolotājs smēj cerams pašu viedierīču šo slodzi izturēs. Tas ir visas dienas garumā. Šorīt pirmā ziņa bija 7:30, un vakar pēdējā bija 9:15. Tā ir. Tas darbs ir intensīvs, bet tas ir iepriecinošs. Tas patiešām ir iepriecinošs, jo ir ļoti atbildīgi vecāki un ļoti atbildīgi bērni. Un mums ir tā priekšrocība, ka mums ir ļoti salīdzinoši ar lielajām skolām, mazbērnu skaits, un mēs varam sazināties ar katru no skolēniem. Un tāda saziņa arī notiek. Darba, protams, ir vairāk, jo ir katram bērnam individuāli. Tagad arī no rīta es atnācu, ir vairākas vēstules atsūtītas par vakardienas darbiņu, kas vakar viņiem bija vakarā jāizpild, nu, tā kā vakar pa dienu, bet viņi ir vakarā pildījuši un vēl atsūtījuši man. Tas no rīta viņiem vēl sarakstīja atbildes, ieteikumus, ierosinājumus, palabojot viņa pildīto, ja, nu, tas aizņem laiku. Un tas telefona arī WhatsApp skolotāji visu laiku seko līdzi, sazinās. Nu, labi, ja mums ir pieslēgums bez limita, ja, arī internetam un viss, tad mēs varam to izmantot tā. Mierīgi nav jāuztrauc par to, savādāk jau te netiktu galā. Pāles pamatskolā mācās arī divi ārciemiešu zaķu ģimenes bērni. Mamma Ilze saka, galā jātiek un viss arī izdodas. Bērniem grūtību šādi mācīties nav. Protams, talkā jānāk arī vecākiem. Pirmdienas vakarā es sajūtos kā enciklopēdija, jo
No viena bija viens jautājums, no otra bija otrs jautājums. Tad es sapratu, ka vēl jāņem kaut kāda papildus. Protams, tad jau visi internetu laikmets, visi jau ir ļoti labi un visi pieejams. Tās platformas, visu, ko mums piedāvā, tas viss ir ļoti labi. Otrklasnieks viesturs nav jāpierunā nodemonstrēt kādu stāfeti, turpat pagalmā izveidojas pildot sporta stundā uzdoto. Viņš gan atzīst, jau tagad pietrūkst skolas un klases biedru. Skolā durs ciet, jo tagad tas trakais laiks, vai jau tiešām arī sāk pietrūkt īstās klases un tāfeles, kur man bija jāraksta matemātikas uzdevumi. Astotklasnieks Mārtiņš savukārt spriež varbūt, ko no šīs attālinātās mācīšanās procesa varētu izglītības sistēmā saglabāt arī turpmāk. Man patīk ļoti, jo tā tāda jauna pieredze. Es īstenībā gribētu, kad arī pēc šī laika, tā kā jau būtu, kad, piemēram, 4 dienas iet skolā un pat vienu mājās mācās paši, jo nu, nav tas skolotājs tomēr blakus, kas rāda visu priekšā, parāda, kā tur jādara, kas tur visu pastāstu, bet pašam jāmeklē informāciju un labāk saprotu. Puišu māsa Laura Valmieša tehnikumā apgūst pavāru profesiju. Viņa stāsts šajā laikā bija paredzēts iziet 3 nedēļu praksi, nu tā pārcelt uz jūniju. Tāpat tās turpinās viss vidusskolas priekšmetu vielas, tur profesionālos priekšmetos turpina vielu ietņem uz priekšu un nekas jau neapstājās. Galvenais tagad visi cenšamies, lai nepagranītu mācību gadu, jo mums jau tāpat tās mācības ir līdz jūniju beigām oficiāli, un ja vēl pagarinat, tad tehnikums mēs esam bez vasaras. Ģimene gan arī atzīst šobrīd priecājas, ka dzīvo laukos savā teritorijā, kur izolācija no plašākas sabiedrības sanāk dabīga. Bez īpašas vajadzības no sētas ārā nekur arī nedodas. Aiga Vendeliņa, Ēķēnvads, Musakovskas, Vidzemes televīzija. Katrs 10. Latvijas lauksaimniecības universitātes veterināru medicīnas fakultātes students ir atsaucies veselības ministrijas aicinājumam brīvprātīgi palīdzēt mediķiem cīņā ar pandēmiju. Studijās iegūtās zināšanas topošie vetārsti izmantos gan darbā zvanu centrā, gan informācijas apkopošanā. Vecāko kursu studenti ārkārtējā situācijā varot aizvietot arī medmāsas. Vairāk stāsta Zemgales reģionālā televīzija. Latvijas lauksaimniecības universitātes veterinārā klīnikas savu darbību nav pārtraukusi, vien pašlaik tajā izpaliek 6. Kursa audzēkņi, kas citkārt šeit būtu rotējošajā praksē. Tukši arī mācību korpusa gaiteņi. Tikmēr studenti nolēmuši atsaukties veselības ministrijas aicinājumam brīvprātīgi palīdzēt mediķiem cīņā ar pandēmiju. Tas gan nesot nekas jauns, jo jau vēsturiski kritiskos brīžos veterinārā ārsti ir palīdzējuši mediķiem. Nu, kritiski vajadzīgi, strateģiski vajadzīgi arī otrā pasaules kara laikā, ja visas fakultātes bija aizvērtas, tad vienīgā bija medicīnas fakultāte, veterāna medicīnas fakultāte, kas turpināja darboties. Un tagad arī bija no veselības ministrijas bija aicinājums, konkrēti no parlamentārā sekretāra Ilmāra Dūrīša, bija aicinājums sagādāt studentus brīvprātīgos darbam neatliekumai medicīnas dienestā un arī SPKC tieši zvanu centrā. Kā stāsta fakultātes dekāns, atsaucība bijusi liela un pašreiz brīvprātīgi palīdzēt mediķiem esot piekrituši 30 topošie vetārsti. Laikam vislielākais pieplūdums bija tieši no pirmā kursa studentiem, kas ļoti gribēja aktīvi darboties, bet, protams, šie studenti arī, nu, kādas pamatzināšanas varbūt viņiem ir, un viņi var arī tajā pašā zvanu centrā strādāt un diezgan labi veikt savas funkcijas tur. Bet bija arī no 6. Kursa, bija no 5. 4. Un faktiski no visiem kursiem. Un ir arī daži veterinārā ārsti, kas jau ir ieguši veterinārā ārsta diplomu, arī pieteicās nu, šo te kā brīvprātīgi. Latvijas lauksaimniecības universitātē iegūtās zināšanas cilvēku veselības saglabāšanā ir gatava izmantot arī 5. Kursa studenta Endija, kura uzskata, ka pieteikties brīvprātīgiem darbam bijis tikai pašsaprotami. Turklāt iegūtā pieredze lieti noderēšot arī vēlāk veterinārijā praksē. Studenti maldīgais uzskats ir, ka mēs strādājam ar dzīvnieku patiecībā, mēs strādājam ar dzīvnieku īpašnieku. Un līdz ar to, ņemot vērā, ka šī ir tāda ārkārtēja situācija, kurā ir jānomierina vai arī jāizskaidro nepieciešamie soļi cilvēkam, tas ir ļoti svarīgi arī mums kā jomas speciālistiem pēc tam. Pašreiz brīvprātīgiem darbam pieteikušies apmēram 10% no visu kursu topošiem vetārstiem, no kuriem daļa jau uzsākusi palīdzības sniegšanu cīņā ar COVID-19. Sandra Leitāne, Andris Pāns,
Zemgales reģionālā televīzija. Tieši seniori ir riska grupā, kuru jaunais vīruss var skart vissmagāk. Smiltenes novada pašvaldība ir apzinājusi tos vientuļos pensionārus, kuriem nav savu kontaktpersonu un ir nepieciešama palīdzība. Tāpat pašvaldība piešķirs krīzes pabalstu ārkārtas stāvokļa dēļ krīzes situācijā nonākušajām ģimenēm. Un turpina mūsu kolēģi no Smiltenes. Kopumā Smiltenes novadā ir 292 vientuļi pensionāri. Pašvaldības sociālā dienesta darbinieki ir apzinājuši, vai šiem cilvēkiem ir kontaktpersonas. Paziņas, kaimiņi, kuri var nodrošināt pārtikas un medikamentu piegādi. Kā stāsta pašvaldības sociālā dienesta vadītāja, šobrīd apzinātas 134 personas, kurām ir nepieciešama palīdzība. Esam gatavi iedziļināties katrā vajadzībā, tad saprast katrā individuālo vai vajadzību iet uz veikalu vai pēc pārtikas vai pēc medikamentiem un tad meklēt šīs kontaktpersonas, kuras to varētu nodrošināt, lai arī, protams, vienlaicīgi izvairītos no tiešā kontakta un nepakļautu viņu nekādam riskam. Un mēs nedosimies viņa dzīvesvietā, bet šī palīdzība notiks maksimāli attālināti. Ja situācija mainās arī tiem, kuriem ir kontaktpersona, vadītāji aicina nekautrēties un sazināties ar dienestu, lai sniegtu palīdzību. Katru gadījumu izskatīs individuāli. Arī Latvijas valdība veikusi izmaiņas sociālā jomā, nodrošinot palīdzību maznodrošinātiem cilvēkiem. Ir noteikusi, kad iepriekš izsniegtās trūcīgās maznodrošinātās izziņas ārkārtas situācijas laikā pagrinās automātiski uz ārkārtas situāciju periodu un vienu kalendāro mēnesi pēc tā. Tātad faktiski tas ir līdz 31. maijam, visas izziņas automātiski jau ir pagarinātas un viņas nav jānāk pagarināt, nav jāizsniedz jauns dokuments, tad papīra formātā, bet ir derīga joprojām iepriekš izsniegtā izziņa. Latvijas sarkanā krusta Smiltenes nodaļa, kas izsniedz Eiropas komisijas finansētās pārtikas un higiēnas preču pakas, šobrīd strādā ierastajā režīmā. Kāda situācija ir saistībā ar pārtikas pakām un higiēnas pakām šobrīd? Uz doto brīdi ir tā, ka mums ir pietiekoši līdz mēneša beigām. Sadarbojoties ar novada domi, ir arī pasūtīts nākamajam periodam uz priekšu. Domāju, ka satraukuma nav. Domāju, ka pietiks visiem. Pārtikas pakas, kurās, piemēram, ietilpst makaroni, cukurs, rīsi un citi produkti, plānots izsniegt arī ārkārtas stāvokļa dēļ krīzes situācijā nonākušajām ģimenēm. To paredz veiktās izmaiņas ministru kabineta noteikumos. Vietējā pašvaldība plāno piešķirt arī krīzes pabalstu. Ārkārtas situācijā ir paredzēts krīzes pabalsts visām tām personām ģimenēm, kuras ārkārtas situācijas dēļ ir palikuši bez iztikas līdzekļiem un nevar nodrošināt savas pamatvajadzības. Un tas būtu gadījumi, kad cilvēkiem ir bezalgas atvaļinājumi, kad viņiem ir piešķirts bezdarbnieka status, bet nepienākas bezdarbnieka pabalsts, vai viņš ir bijis pašnodarbināta persona vai uzņēmuma līguma nodarbināta persona un ir zuduši ienākumi, kā arī personas, kuras ir pašizolācijā, karantīnā, un nespēja sekt šos izdevumus par karantīnas nodrošināšanu vai tātad nav ienākumu vairs pamatvajadzību nodrošināšanai pārtikai un arī viņi var vērsties pēc šī krīzes pabalsta. Pašvaldības saistošajos noteikumos par sociālās palīdzības pabalstiem Smiltenes novadā pabalsts ir noteikts līdz 430 eiro vienai ģimenei. Pašvaldība par tā apmēru lems. Pabalsta apmērs visdrīzāk būs 80 eiro uz vienu personu uz vienu mēnesi, un pabalsts tiks piešķirts uz 3 mēnešiem. Lai saņemtu krīzes pabalstu, pie pašvaldības var vērsties, sazinoties elektroniskos saziņas līdzekļos vai arī ievietot iesniegumu pašvaldības paskastītē, norādot kontaktinformāciju. Distancēšanās ir jāuztver nopietnāk. Stingri jāievēro 2 metru attālums ne tikai veikalā, bet arī starp draugiem un kolēģiem. Tā vietnē Twitter uzsver Veselības ministrijas galvenais speciālists infektoloģijā Uga Dumpis. Par to, kā sabiedrība uzsver slimības izplatību Vidzemē, stāsta Vidzemes televīzija.
Zināms, ka jaunā koronavīrusa izplatība Latvijā ir nonākusi nākamajā stadijā. Ir pirmie gadījumi, kad vairs nevar izsakot, no kurienes cilvēks ir saslims ar COVID-19 saslimšanu. Tādēļ esam devušies Valmieras ielās, lai noskaidrotu, vai tas cilvēkus uztrauc un vai viņu paradumos kaut kas ir mainījies. Vai kaut kas ir mainījies pēc ārkārtējā stāvokļa izsludināšanas jūsu paradumos? Vai dzīvojat tāpat kā līdz šim? Dzīvojat tā kā līdz šim. Nesatraucaties par... Nē, baigi nē. Kā pašam ar iepirkšanos mazāk? Protams. Vienreiz nedēļā miers. Un tagad kopš vakardiena ir zinām tie pirmie gadījumi, kuriem vairs nevar izsakot pēdas, nu, ka tā slimība jau sāk aiziet sabiedrībā. Kādas domas par to? Nu, es personīgi pats domāju, ka pagaidām par to vajag nav jāuztraucās. Jā, protams, retāk izeju no mājas. Jā. Nopietnāk uzturat uzreiz? Noteikti. Man liekas, tas tā, nu, man tas īpaši neietekmē. Aiva, varbūt tevi? Turpināsiet dzīvot tā kā līdz Protams. Šiem. Protams. Nu, labi, apkārt nekur baigi nevazājamies. Nu, tā. Nu, šobrīd pie veikala tikai... Tikai tā, stāvlaukumiņā, jā. Veikalā iekšā neju. Nē, uz veikalu neiesim. Vismaz es neiešu. Uz veikalu, protams, vajag iet. Mēģinām pēc... Vismaz mēģinām pēc iespējas ratāka. Nu, tā. Nu, grūti ir. Traki ir. Nezinu. Bet sanāk mazāk apmeklēt veikalu, grūti? Protams, jā. Protams, jā. Jā, ir noteikti mazāk. Sekojam tā izplatībai. Kamēr tā kā Valmierā vēl nav, tikmēr varbūt tā sirds ir mazliet mierīgāka. Tāpēc arī ir principāli viena no aktuālākajām ziņām tajām, kurām es sekoju līdz, tas ir šī tā kārta tieši tā izplatība. Tad, kad parādīsies Valmierā, nu tad es pieļaudomu, ka varbūt kaut kas mainīsies. Savās domās par cilvēku atbildību dalās arī latvieta no Austrālijas, kura nesen atgriezusies no Eiropas, tādēļ šobrīd atrodas pašizolācijā. Anita Kaimiņa stāsta par ierobežojumiem Melnburnā un norāda uz situācijas nopietnību. Esmu pašizolācijā. Ko tas nozīmē? Es nedrīkst atstāt mājas, es nedrīkst iet uz veikalu iepirkties, es nedrīkst iet uz aptieku. Un man ir jābūt vienmēr mājās. Policija pārbauda. Šodien Melburnā tika veikti 88 pārbaudes gadījumi un tikai 70 cilvēki tika atrast mājās. Ko tas nozīmē tiem, kuri nav mājās? Valdība var mūs sodīt ar 20,000 dolāru lielu sodu. Es domāju, tas runā ļoti spēcīgi. Santa Adamsona, Embats Mosakovskis, Vidzemes televīzija. Pašvaldību policijas regulāri saņem izsaukumus par valstī noteiktās ārkārtējās situācijas noteikumu un aizliegumu neievērošanu. Lielākā daļa pārkāpumu ir saistīta ar pašizolācijas prasībām un pulcēšanās ierobežojumiem. Šādus izsaukumus saņem arī Jēkabpils pilsētas pašvaldības policija. Un plašāk stāsta Vidus Daugavas televīzija. Svaigs gaiss un fiziskas aktivitātes Jēkabpils meža parkā. Ikdienā tā būtu ļoti veselīga brīvā laika nodarbe, bet šajā ārkārtas situācijas periodā jābūt ļoti piesardzīgiem. Ministru kabineta rīkojumā par ārkārtējās situācijas izstudināšanu noteikts, ka ir aizliegta neorganizēta pulcēšanās, kas apvieno vairāk nekā 50 cilvēkus. Tomēr Jēkabpils pilsētas pašvaldības policija aicina izvairīties no pulcēšanās arī tad, ja cilvēku skaits ir mazāks, bet nodarbe rada risku inficēties. Viena no šādām nodarbēm ir bumbas spēlēšana. Tā pati bumba. Kontakts ir tuvāk par 2 metriem, jo jūs zināt, lai nekontaktēt, lai būtu ārpus kontaktācijas, jābūt ar 2 metriem. Tāpat jāizglītot cilvēki, ka šie barceri turās 3 stundas gaisā, nerunājot par audekliem, tādī pašā volejbola laukuma tīkls, solas, kur liek somas, drēbes, vienotri noliek. Mēģinam pārliecināt, bet nu, pasmagie cilvēki, kā saprot, ka tie brīvā dabā tas ir labi, bet nu, šīs aktivitātes jābūt individuālā. Iedzīvotāji aicināt izvēlēties tādus sporta veidus, kas ir individuāli un kuru laikā nenotiek cieša saskarsme ar citiem. Tās var būt pastaigas, riteņbraukšana, nūjošana un citas fiziskās aktivitātes, kuras var veikt, ievērojot no citiem cilvēkiem vismaz 2 metru distanci. Kāds Jēkabpils meža parka apmeklētājs, kuram acīm redzot ir pietiekami norūdīts organisms, jau atklājas peldsezonu. Sociālā distancēšanās nav vienīgais noteikums, ko neievēro iedzīvotāji. Ir konstatēti arī gadījumi, kad netiek ievērota pašizolācija.
Izsaukumus par pašizolācijas noteikumu neievērošanu Jēkabpils pilsētas pašvaldības policija saņem regulāri. Šajā jomā pašvaldības policija sadarbojas ar valsts policiju. Tagad tikai 4 gadi, kas tika konstatēti pašvaldības policijā, kas to saņēma uz vārnus. Valsts policija attiecīgi arī viņiem ir. Diemžēl, tur ir gadījumi, kad jūs arī administratīvās liekudības, šajā gadījumā valsts policijas direktīva. Atgādinām, ka tām personām, kurām ir jāievēro pašizolācija, jāatrodas dzīvesvietā un aizliegt doties uz darbu, apmeklēt publiskas vietas, tostarp pakalpojumu sniegšanas vietas, kā arī jāierobežo tieši kontakti ar citiem. Par noteikumu neievērošanu tiek piemērota atbilstoša administratīvā vai kriminālā atbildība. Latvijā ikdienu tiek uzsākti vairāki desmiti administratīvo lietvedību par ārkārtējās situācijas ierobežojumu neievērošanu. Aizvadītajā diennaktī valstī kopumā veiktas 499 pārbaudes un 50 gadījumos uzsāktas administratīvā pārkāpuma lietvedības. Sandra Paegiļkalne, Kaspars Daņeļevičs, Vidusdaugavas televīzija. Ventspils pilsētā kopumā ir 37 rotaļlaukumi iekšpagalmos un divas lielas bērnu pilsētiņas, kuras valsts izsludinātajā ārkārtējā stāvoklī pašvaldība šobrīd ir nolēmusi neslēgt. Apkalpojošie dienesti reizi nedēļā rotaļu iekārtas pastiprināti tīrīs, savukārt apmeklētāji. Katrs pats ir atbildīgs par savu drošību, bet tik viens tiek aicināts ievērot 2 metru distanci un izvērtēt iespēju apmeklēt to vai nē, turpina Kurzemes televīzija. Šajā siltajā pavasara laikā daudzas ģimenes kopā ar bērniem dodas atpūsties pie dabas, ārā svaigā gaisā. Pieprasīts ir arī Ventspils bērnu pilsētiņas, bet ņemot vērā šobrīd valstī ārkārtējo situāciju, ir jāievēro vairāki drošības pasākumi. Ventspils komunālā pārvalde informē, ka bērnu rotaļu laukumi un divas pilsētiņas šobrīd netiks slēgtas, bet vecākiem pašiem ir jāizvērtē, kad un vai laukumus apmeklēt. Mums ir Ventspilī bērnu pilsētiņas divas ir, bet kopumā mums ir 37 laukumi. Un mums ir viedoklis tāds, ka pašlaik nebūtu nekas slēdzams, jo, kā redzat, mācis tomēr tos bērns izvēda retāk varbūt lauka arī, un tie, kas izvēda, tie tomēr ievēro pašu to disciplīnu arī ievērot. Un noslēgt, teiksim, bērnu pilsētņu fantāziju, ko var fiziski noslēgt, tikai tam ir žogs apkārt un tāds. Tad mēs faktiski koncentrētos bērns uz tiem mazajiem laukumiņiem, kas būtu vēl bīstamāk. Bērnu parkos un rotaļu laukumos vismaz reiz nedēļā tiks veikta rotaļu iekārtu mazgāšana un dezinficēšana. Tomēr vecāki tiek aicināti apmeklējot bērnu pilsētiņus un rotaļu parkus, ievērot 2 metru distanci no citiem apmeklētājiem. Mēs esam konsultējušies arī ar to veselības centru, ja, un viņi arī neuzstāja, ka kaut kas būtu jāslēdz, kaut kādi parki, ja, jo pašlaik nav tādas indikācijas, ka būtu tāda nepieciešamība. Nu, ja dzīve mainīsies, tad, protams, pieņemsim citu lēmumu. Viens no svarīgākajiem nosacījumiem ir arī kontrolēt bērnu, lai netiktu aiztikta seja, mute, ausis, acis un deguns ar netīrām rokām. Pēc bērnu rotaļu laukuma apmeklējuma obligāti nomazgāt rokas. Ik nedēļas nogal vēl pirms valstī tika izsludināts ārkārtējais stāvoklis, Ventspils pilsētas kultūras centrs organizēja bērnu pilsētiņās pasākumus, kur bija pieejami bez maksas ikvienam apmeklētājam. Šobrīd šie pasākumi līdz 14. aprīlim ir atcelti pilnībā. Jebkurā situācijā, kā tiks nolemts valstī, mēs esam gatavi rīkoties un atsākt bērnu pilsētiņas programmas jau ir sastādīts un mākslinieki arī ir uzrunāti jau, teiksim, līdz jūnija vidum. Līdz ar to problēmas atsākt bērnu pilsētiņas mums nav nekādas. Galvenokārt šobrīd gaidām, kāds būs valsts lēmums un vai tas viss beigsies ar 14. aprīli. Bet tā, jā, mums dos iespēju, ka mēs pasākums varam rīkot, mēs esam gatavi un uzsākt darbu jau, jebkurā mirklī, jo šobrīd arī strādājam visi attālināti un gatavojam katrs producents savu noteikto svērtu. Atbildīgie dienesti ikdienu seko līdzi aktualitātēm valstī. Ja valdība noteiks, ka bērnu pilsētiņas ir jāslēdz pilnībā, tad tas arī tiks darīts. Ventspils pilsētā ir 2 lieli rotaļu laukumi. Fantāzija Ventsupes labajā krastā ir 1,43 hektāru plaša. Savukārt Ventsupes kreisajā krastā ir 3,5 hektāru plaša. Vēlreiz atgādinām apmeklējot šos parkus, ievērot visus drošības pasākumus. Zana Rutule, Undīna Celitāne, Kurzemes televīzija.
Ņemot vērā pieaugošo statistiku saslimstībai ar COVID-19, aizvien aktuālāks kļūst jautājums par nepieciešamo pakalpojumu un palīdzības saņemšanas iespējām mājas apstākļos. Daudzviet tiem, kuriem ir nepieciešama kāda palīdzība, palīgā nāk gan sociālo dienestu darbinieki, pašvaldības meklē arī citus dažādus risinājumus, bet liela atsaucība ir arī no brīvprātīgā darba veicējiem. Tan šajā ārkārtējā situācijā tapis arī projekts Paliec mājās. Plašāk stāsta Zemgales reģionālā televīzija. Ir skaidrs, ka drošākais veids, kā sev pasargāt, ir pašizolācija – palikt mājās. Bet kā rīkoties situācijās, ja pārtikas krājumi beigušies vai nepieciešama kāda cita palīdzība? Šo problēmu risina šodien burvīga apvienība – Paliec mājās. Jā, precīzi, šī organizācija ir dzimusi pagājušo nedēļu notikušajā hakatonā. Mēs apvienojam līdzīgi domājošus cilvēkus, kas ir gatavi aktīvi darboties, brīvprātīgi darboties, lai censtos risināt šo te krīzes situāciju. Precīzāk mēs to darām, palīdzot cilvēkiem, kas ir nonākuši karantīnas vai mājas pašizolācijas situācijā. Mēs viņiem palīdzam ar jebkādām lietām, ko viņiem vajadzētu. Pieņemsim ēdienu piegādi, bezrecepšu medikamentu piegādi, suņu izvešanu pastaigā, sarunām ar kādu, ja viņiem nav ar ko sazvanīties. Un tam līdzīgi. Šobrīd brīvprātīgo palīdzību tiek nodrošināta visā Latvijas teritorijā. Ieejot platformā Paliec, domzīm mājās LV ir redzams kontaktālrunis 25661991, uz kuru piezvanot cilvēks izsaka savu nepieciešamību pēc palīdzības. Kad zvans saņemts, konkrētā vajadzība, ja pasūtījums tiek nodots kādam no brīvprātīgajiem konkrētajā apkārtnē. Platforma darbojas tikai pirmo nedēļu, taču lūgumi pēc palīdzības ikdienu aug. Tātad mums ir Facebook grupa ar 2000 biedru un arī sadarbība ar vairākām valsts un nevalstiskajām organizācijām, kas tad nodrošina gan brīvprātīgos, gan arī mums pastāst par tiem cilvēkiem, kam palīdzība būtu nepieciešama. Un tad otra puse noteikti ir arī šo te cilvēkam ir nepieciešama palīdzība, mobilizācija. Brīvprātīgo organizācija nav labdarības organizācija, tas nozīmē, ka par pārtikas produktiem vai bezrecepšu medikamentiem ir jānorēķinās. Savukārt, brīvprātīgo darbs ir bez maksas. Šis vīrus skar mūs visus, un ja mēs kopā nerīkosimies, tad viss tas labais darbs, ko paveic valsts, tas neatmaksāsies gluži vienkārši. Un tāpēc mums ir ļoti svarīgi mobilizēt cilvēkus, izplatīt šo ziņu par to, ka mēs varam viens otram palīdzēt, ka tas ir ātri, ērti un vienkārši, ka tas neprasa daudz resursus no tā, kas piesakās par brīvprātīgo. Galvenais ir izpildīt kaut vai vienu mazu darbiņu. Tas nav ilgtermiņa nekāda saistība, bet ja tu vari kaimiņam palīdzēt un aiznest šo te pārtikas paku, es domāju, ka mēs visi kā sabiedrība arī iegūsim no tā. To cilvēku, kuriem šobrīd nepieciešama palīdzība ir daudz, un to skaits var būtiski augt. Ir labi apzināties, ja vari kādam palīdzēt, tomēr par prioritāti izvirzot arī savu drošību. Tas pārskats ir vienkārši, tu neesi bijis saskarē ar COVID-19 vīrusu, ja tu neesi bijis ārzemēs pēdējo 14 dienu laikā, vai ja tev nav slimības simptomu, tu vari pieteikties par brīvprātīgo. Un, protams, tev ir aktīvi arī jāsako līdzi savām veselības stāvoklim, ja tas pasliktinās, protams, palīdzību tu vairs sniegt nevar. Bet vairāk par to, protams, ir mājaslapā aprakstīt visu šie te noteikumi. Īveta komisāra Gorodņičija, Ojārs Zariņš, Zemgales reģionālā televīzija. Līdz ar koronavīrusa izplatību zaudējumus cieši arī ziedu industrija. Līdz ar pieprasījumu kritumu, puķkopjiem Eiropā un Āfrikā izaudzēto produkciju nākas izmest. Arī Latvijā ziedu šobrīd pērk mazāk, taču aktuālākas kļūst bezkontakta piegādes. Ievērojami samazinoties pieprasījumam pēc ziediem, Holandas dārzkopjiem nākas iznīcināt miljoniem tikko plaukušu puķu. Atsevišķi uzņēmumi izmet pat 80% produkcijas. Mēslainē nonāk hiacinti, stulpes, rozes un citi augi. Šī krīze Holandē nozīmē bankrota draudzes daudziem puķu audzētājiem, jo īpaši mazajām saimniecībām. Visi saka, kāpēc jūs nedāvinat? Protams, viņi maksimāli iespējās dāvina, bet ja mēs pareiķinām, cik ir jāiegulda darba spēks, viņus novācot, iepakojot, atgriežot un vēl aizgādājot, lai kādam uzdāvinātās ir vēl papildus izmaksas, ko neviens šobrīd nevar atļauties, jo lētāk ir vienkārši iznīcināt.
No Nīderlandes dārziem ziedi nonāk arī Latvijas veikalos. Florists un ziedu salona Rēzī vadītājs Aivis Megrs teica, ka pagaidām par produkcijas trūkumu sūdzēties nevar. Zieda veikalā ir, bet līdz ar ārkārtējo stāvokli un noteiktajiem ierobežojumiem valstīm, pieprasījums pēc tiem ir krities par aptuveni 50 līdz 70%. Grūti arī prognozēt, kāda būs pirktspēja nākotnē. Svētki ir beigušies. Svētki ir noteikti atcelti, daudziem ir mājas režīms, daudziem, jo publiskie pasākumi nenoteikti no tā atcerš visa industrija, arī ziedu industrija. Galvenokārt tie, kas specializējas gan uz ziedu tirdzniecību, gan uz pasākumu noformēšanu, jo šobrīd atliktie pasākumi pieļauj domu, ka viņi netiks pārcelti un arī vai būs tā pirktspēja pēc tam atliktajos datumos, to mēs nezinām. Bet, nu, protams, ziedēm mēs nepavēlam neziedēt šodien vai rītdien. Holanda pierāda to, ka viņi par miljoniem ziedus vienkārši izmet, nopļauj, kas nav adekvāti. Ziedu cenas, protams, ir nokritušās, kas ir labi uzņēmējami, bet nav jau pretī pirktspēja, tā ka šis ir tāds koks ar diviem galiem, uz kuriem mēs nevaram spēlēties. Šobrīd ir izdzīvošanas stadija jebkuram. Jebkurā sfērā. Tiešā tirdzniecība ziedu salonā ir ievērojami samazinājusies, bet izdzīvot pagaidām palīdz bezkontakta piegādes, ko Aivis Megrs veic visā Vidzemē. Ziedus adresātam nogādā kurjers, kurš tos atstāja norunātajā vietā, bet pircējs par tiem noreikinās attālināti. Varētu teikt, tas ir tāds labs trumpis, uz ko mēs šobrīd varam spēlēt, jo svētkus neviens nav atcēlis, ne draugiem, ne mamām, ne māsām. Un, tie, kas, protams, arī vēl nav atgriezušies Latvijā, viņi savus vecākus grib apsveikt gan svētkos dzimšanas dienās un tādās lietās. Tādu izdzīvošanas stāstu mēs šobrīd turpinām, jā, jo nu, jebkurš, kā es saku, arī mēs nopērkot populāros griķus, vai mēs viņus pirksim nākamēnes, tas ir jautājums. Tā ka tas arī ir subjektīvi arī pārtikas tirgotājiem visiem pārējiem, cik ilgi šis te periods noturēsies un vai būs, teiksim, finansiālās iespējas arī nākamā mēnesī piepildīt to, kā mēs esam ieplānojuši. Pieprasījuma samazinājumu izjūt arī viens no lielākajiem ziedu vairumtirgotājiem Latvijā – Ziedu Ekspress. Uzņēmumā to skaidro arī ar sezonalitāti. Līdz ar pavasari iedzīvotājiem pieejamas pašaudzētās puķes, līdz ar to veikalos ziedu spērku mazāk. Kopš tās ziedu krīzes sākuma mēs mūsu izdevies saglabāt apmēram 2/3 no grozījuma. Klienti iepērk nedaudz piesardzīgāk ziedus. Skatās, ko lems valdība, skatās katru dienu skaitļus ar inficētajie Latvijā. Nu, ir tādā stresa stāvokli ir tirgu šobrīd atrodās Latvijā. Jā. Ir daudz jautājumu, jā, kāpēc, bez tam, ka viss būs beidzies, kā ekonomika atkopsies, jo nu, ziedi ir tāda tomēr luksus prece. Kas nav pirmās nepieciešamības precijā. Nu, cerams, ka viss būs labi. Radošie cilvēki vienmēr ir teikuši, ka viņiem ir laiks atpūsties, kas ir ļoti, ļoti forši, bet no otras puses mums ir jāsaprot to, ka ikdienas ritms kaut kad sāksies, būs jāsāk strādāt. Tāpēc es visiem radošiem cilvēkiem novēlu atrast to iespēju, kā sevi izpaust tām lietām, kurām tev nav bijis laika. Nu, es šobrīd esmu sācis zīmēt, kas, manuprāt, ir ļoti, ļoti, ļoti forši, jo es kāds gadus divus vai trīs nebiju šim te visam pievērsies, bet šis laiks man ir devis iespēju tā kā daudz vairāk veltīt savu. Santa Baumana, Klauss Krastiņš, Vidzemes televīzija. Tik tālu par aktualitātēm Latvijas reģionos, bet vēl laika ziņas. Laika ziņas atbalsta veikalu tīkls Austris. Naktī debesis lielākoties būs skaidrs, vien Kurzemes piekrastē neliels mākoņu daudzums, nokrišņi nav gaidāmi. Pūtīs ļoti lēns vējš, lielāko nakts daļu būs bez vējš. Gaisa temperatūra naktī no 0 grādiem Liepājā, -1 Ventspilī un Ainažos, -2 Rīgā, Saldu un Cēsu pusē, -3 grādi Dobelē, Alūksnē, Rujienā, -5 Krīveros un visaugstākais -6 grādi būs Daugavpilī. Dienā ir gaidāms saulains laiks, Latgalē gan saglabāsies neliels mākoņu daudzums. Pūtīs lēns dienvidu-dienvidrietumu vējš un gaidāma nevien saulaina, bet arī salīdzinoša silta diena. Gaisa temperatūra būs no +9 līdz +13 grādiem. Nedēļas nogalē gaisa temperatūra naktī būs vidēji no -2 līdz +4 grādiem. Nakts uz sestdienu paies zem skaidrām debesīm, bet naktī uz svētdienu parādīsies mākoņi, atsevišķās vietās iespējami arī nelieli nokrišņi. Dienās daļēji mākoņains laiks, saulēnākas brīvdienas būs Kurzemes pusē. Gaisa temperatūra sestdien vēl no +7 līdz +12 grādiem, bet svētdien pūšot brāzmainam ziemeļu vējam +1 +4 grādi.
Ziņas ar to arī šovakar izskanējušas. Paldies, ka bijāt kopā un skatījāties. Tiekamies jau atkal rītvakar. Visu labu!